Re, viss ēters ir te! Pusgadu pēc pašvaldības sadalīšanas nu jau bijušā Aglonas novada ļaudis nesūdzas. Tomēr arī šobrīd ir iedzīvotāji, kuriem nav līdz galam skaidrs, kur saņemt pakalpojumus – Preiļos, Krāslavā vai tomēr vietējā pagasta pārvaldē. Un izrādās, ka iedzīvotāji ieradumos veco rajonu robežas tomēr ir spēcīgāks par novada robežām. Kopš vasaras tāda Aglonas novada vairs nav. Turklāt šī ir viena no retajām pašvaldībām, kuru nevis vienkārši pievienoja kādai citai, bet sadalījas pusēm. Tas nozīmē, ka daļa iedzīvotāji šobrīd dzīvo Krāslavas novadā, bet daļa Preiļu novadā. Bijušā novada administratīvajā centrā Aglonā RTV sastopa iedzīvotājus, kas dodas kā uz vienu, tā uz otru pusi. Es no Krāslavas puses pa tam ceļam atbrauks autobus. Rītā brauc, un tad jāpagaida brauc uz Preiļiem autobus. Tad. Uz jaunā novada centru Lidijas kundzei gan nebūs jādodas. Nodokli par zemi izdevies samaksāt šeit pat Aglonā. Daudzi speciālisti šeit joprojām sastopami, taču kopumā vecā domes ēka tagad kļūsi daudz tukšāka. Šajā ēkā, ja runājam, tad, protams, jā, strādā mazāk, jā. Darbinieku ir, bet faktiski visi darbinieki, kas bija Aglonas novadā, jā, faktiski viņi visi arī vai nu strādā Krāslavas novada domē, vai nu Preiļu pašvaldības. Vienlaikus pagasta pārvaldē zina stāstīt, ka par jauno kārtību ne visi iedzīvotāji bija laikus informēti. Ja mums ir bijis daudzi cilvēki, kuri tagad aizgāja uz Krāslavas pusi, Škelto grāveri, tie vēl citreiz nāk uz Aglonu un grib kaut ko te nokārtot. Viņam tiek paskaidrots, ka tagad tā kā pamainījies, situācija pamainījusies. Pašos grāveros, ciematā, kas atrodas apmēram 10 minūšu brauciena attālumā no Aglonas, bet piederīgs jau Krāslavas ne Preiļu novadam. Pagasta darbinieki gan stāsta pretējo. Vairums iedzīvotāji par spīti 12 gadus pastāvējušajiem Aglonas novadam tik un tā pēc pakalpojumiem uz turieni nedavās. Daudz cilvēku joprojām brauca uz Krāslavu un tad, kad bija mēs Aglonas novada. Ja tur, piemēram, cilvēks nomira Krāslavas slimnīcā. Lai turpu šupu nebraukt, protams, ka cilvēks tur darīja kaut kādas darīšanas ar to miršanas, to izziņu, pēc tam apbedīšanas biroja. Viens gan ir pakalpojumu pieejamības saglabāšana, pavisam kas cits, vai jauno novadu vadība rūpēsies par nomalas pagastu attīstību. Ar ceļiem visu laiku problēma bija, kā Jāgona bija un kā Krasu piezvanam, tad viņi tīra. Es nezinu. Pagas, vai viņi čumadenus sīt, tie kungi, par cilvēkiem vecākiem nedomā. Nākrāk taču bija Preiļu rajons. Nu, kaut kā dzīvojām, nebija tā, ka nebija nekā. Nu, pagas tam jau jābūt, protams, savām. Preiļa novadā komentē, ka man tas dalīšana ar Krāslavas novadu lielas raizes nav sagādājusi. Vienlaikus ir mantojums, ko jāpārņem vienam. Piemēram, atbildību par kāda ceļu būves projekta pēcuzraudzību uzņēmusies Preiļu novada dome, lai gan daļa remontēto ceļu atrodas ne viņu, bet kaimiņu novadā. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Vidzemes televīzija.